Kraljevi vecati, jūs redzēsiet šitos izrādi, kas prīdīs. Tā pasaka, kur viņš iet uz vēja mātu, uz meža tēvu, modinā Jēzus. Un tā agente tu eti lauks sīkstu un vīks uz šeit. Tā stāsts. Varam sa. Varam sa. Un izsaidzē mobils telefonus, jo nedrīkst. Pasaka par sprīdīti. Kādu reizi bez pagauma, savā dienā sprīdītis novērosa kaimiņa dēļu. Thank you.
Visi dzīvo laimīgi un visi grib dejot kopā.